60. gadiem raksturīga kosmosa ēras mode. Tas ir laiks, kad cilvēks pirmo reizi lido kosmosā, izkāpj uz mēnesi, un šie notikumi bija pārņēmuši cilvēku prātus visā pasaulē. Tas neizbēgam ietekmēja arī modes dizainerus. Otrs tiem gadiem raksturīgs sabiedrības noskaņojums – cilvēku vēlme būt brīviem. Iezīmējās seksuālās revolūcijas sākums, parādījās pirmās pretapaugļošanās tabletes, sāk veidoties hippie subkultūra. Ne tikai kosmos, bet arī modernās mākslas, šajā gadījumā Pīta Mondriāna ietekmi uz modi. Slavenas ir Yves Saint Laurent, Mondriāna klēts. Šī ir tapusi André Courrèges modes namā. Raksturīgi ļoti vienkārši silueti, kontrastējoši krāsu gama, ļoti daudz geometrisku elementu, īpaši apļa formas izmantojums, tie kļūst par tādu 60. Gadu atpazīšanās zīmi. Dizaineri pievēršas jaunu līdz šim nezināmu un sintētisku audumu izmantošanai. Šie jaunie materiāli kļūpa pat vērtīgāki un iekārotāki nekā dabisko šķiedru audumi. Bija izstrādāts gana daudz ķīmisku šķiedru – akrils, neilons, poliesters, tāpat arī leģendārais 60. Gadu poliestera paveic Klimplēns, kas kļuva superpopulārs ne tikai rietumos, bet mazliet vēlāk arī šeit. Vēl viens 60. Gadu modes kliedziens neapšaubām ir mini. Par idejas autora titulu atsekt sabiedrības acīm sieviešu kājas sacentās vairāki dizaineri. Laikmets bija nobriedis tam un parādījās šīs jaunās sievietes, kas bija finansiāli neatkarīgas un kuras bieži vien pat nebija precējušās. Viņas vairs nedzīvoja kopā ar vecākiem un viņām bija iespēja meklēt šo savu dzīves ceļu un arī savu stilu. Līdzās jauneklīgajai modē pastāvēja arī ārkārtīgi skaisti grēzni vakartērpi, kuru autori nereti bija slaveni dizaineri. Grē kundze, kas slavena ar savām no ļoti smalkām ielocītēm veidotajām kleitām, tāpat arī klasiski augstās modes tērpi ar tādu skulpturālu siluetu, kas arī bija aktuāla tendence. Augstās modes kleitiņa piederējas franču aktrisē, kura savulaik spēlēja slavenajā žandarma komēdijās Louis de Funès varoņa sievu. Vēl viens 60. Gadu modes fenomens radās nejauši. Kāds papīra un salvešu ražotājs reklāmas kampaņas vajadzībām radīja celulozes un neilona apvienojuma kleitiņas. Tās maksāja nedaudz vairāk par dolāru un bija vienreiz lietojams. Kaut kas jauns, kaut kas aizraujošs. Pusgada laikā tika pārdots pusmiljons tādu kleitiņu. Izstāde lēciens nākotnē 60. Gadu mode modes muzejā būs skatāma līdz vasaras beigām. Līga Gaigala un Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.